Esiet sveicināti skatītāji! Turpmākās minūtes par svarīgākajiem un interesantākajiem šīs nedēļas notikumiem Latvijas novados. Ar jums kopā būšu es Oskars Brasliņš un mēs sāksim ar šādiem tematiem. Pēc Madonas novadā notikušās dubult slepkavības kūdras purvā, aizturēšanas brīdī aizdomās turētā persona bijusi vairāk nekā 3 promiļu reibumā. Kad beigusies turisma sezona, tuvis ciems ir kluss un tukšs. Vietējie iedzīvotāji, kas te lielākoties ir cilvēku gados, iet savu ikdienas soli un varētu šķist, ka gaidāmā apvienošana ar aloju un limbažiem šajieniešu prātus pat nenodarbina. 80. gados būvētajiem kuģim pagājušo gadu veikts dzinēja remonts, un tas bez problēmām varētu strādāt, taču noteiktā mēnesu zvejas lieguma dēļ kuģis atrodas ostā. Šonedēļ kādā purvā Madonas novadā pastrādāta dubult slepkavība. Ar šādu paziņojumu klajā nāca valsts policija, bet preses brīfingā atklātas aizdomās turumā aizturēšanas un slepkavības vadmotīva detaļas. Tajā pašā vakarā policija izplatīja paziņojumu, ka aizturētais vīrietis otrdien pēc pratināšanas izdarījis pašnāvību pakaroties. Un plašāk turpina Vidzemes televīzijas kolēģi. Pēc Madonas novadā notikušās dubult slepkavības kūdras purvā, aizturēšanas brīdī aizdomās turētā persona bijusi vairāk nekā 3 promiļu reibumā. Šodien žurnālistiem pastāstīja valsts policijas priekšnieks Ints Ķuzis, norādot, ka vīrietis atrasts guļam savā automašīnā gluži kā zombijs. Šobrīd Madonas iecirknī uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 118. Panta 2. Daļas par slepkavību sevišķi pastiprinošos apstākļos, kas paredz mūža ieslodzījumu vai brīvības atņemšanu uz laiku no 15 līdz 20 gadiem. Nežēlīgas slepkavība pielietojot šaujamieroci ir notikusi mūsu teritorijā, tas ir attiecīgi Madonas novada teritorija, Zosa purvs, kuri noslepkavoti divi vīrieši, viens ir 1960. Gadā dzimis, otrs ir 1973. Gadā dzimušu vīrieši. Rēģējot policijas spēkiem, ir mums aizturētā persona 1957. Gadā dzimis vīrietis, vietējais iedzīvotājs, un jāsaka tā, ka ne bojā gājušie, ne attiecīgi aizturētā persona iepriekš nav nonākusi policijas redzeslokā. Abi no šo tie vīrieši strādājuši kūdras purvā un viņi līķi atrasti darba transporta līdzekļos, traktorā un ekskavatorā, apmēram puskilometra attālumā viens no otra. Turpat blakām atrastas aizdomās turamā kurpes. Šeit savulaik strādājis arī aizturētais vīrietis, taču no darba atbrīvots par vairākiem disciplināru pārkāpumiem, tostarp alkohola lietošanu darba laikā. Dubult slepkavību pastrādāt izmantojot medību ieroci, kā vēsta pieejamā informācija, aizdomās turamais ir bijis reģistrēts mednieks, taču ar noslieci uz alkoholismu. Slepkavības motīvi vēl tiek skaidroti, tie varētu būt sadzīviski jeb nemotivēta agresija, taču, kā uzsver policijas darbinieki, ikviena informācija var palīdzēt atklāt šo noziegumu maksimāli detalizētāk. Tādēļ ikvienam, kam zināms kāds pavediens, lūgums ar informāciju vērsties valsts policijas Madonas iecirknī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Ja cilvēkus, kuri līdz šim dzīvojuši privātmājā, tagad grib apvienot komunālajā dzīvoklī, tad vispirms tomēr būtu jāizvērtē viņu viedoklis. Tā Salacgrīvas novadā pamato publisko apspriešanu, kurā savu redzējumu par administratīvu teritoriālo reformu var izteikt iedzīvotāji. Jaunā novada karte paredz, ka Salacgrīvas novads varētu tikt apvienots ar Limbažu un Alojas novadiem, kā tas jau bija savulaik, kad bija vienots Limbažu rajons. Kādi ir salacgrīviešu viedokļi un kā norīt publiskā apspriešana, to skaidroja Vidzemes televīzijas kolēģi. Pīciņā te ir ceptreņģi, bet te ir izķiskat, nomazgat svaigat reņģis. Kad beigusies turisma sezona, tuvis ciems ir kluss un tukšs. Vietējie iedzīvotāji, kas te lielākoties ir cilvēku gados, iet savu ikdienas soli un varētu šķist, ka gaidāmā apvienošana ar aloju un limbažiem šajieniešu prātus pat nenodarbina. Māj! Es pilnīgi pret tam, jo es visu mūžu nostrādāju brīvā Vilni, Salacgrīvā, bibliotekā. Vīrs man uz kuģiem brauc nostrādāju. Mēs visi esam nekādā gadījumā, kaut gan mēs esam tālāk, bet es esmu pieradusies. Salacgrīvā tā kā mājā aizbraukt. Man jau nav, es esmu vecs pensionārs, kas man? Tikai, nu, tautai bišķi sliktāk. Mainās, jau adrese mainās, viss, kas mainās. Kā saka, katrai pusei savu taisnību mazlietiņā. Tur jau jāpierāda saviem argumentiem un ar faktiem un ar skaitļiem, kā kāda būs labums. Te droši vien vēl
vismaz trīs lapas. Jā. Bet publiskajā balsošanā tujieniešu viedokļi pamazām krājas arī vietējā bibliotekā. Tikko bija reforma, tie bija 10-15 gadu atpakaļ apmēram. Jā. Nu kāda jēga atkal reformēt? Nu, visu laiku mēs reformējam tikai. Es kā privāts cilvēks domāju, ka jāļauj attīstīties tām vietām, kas attīstās. Saldzgrīvē es domāju, ka ir liels potenciāls. Labdien! To, ka esošajam novadam ir potenciāls, Tuisciem aktīvākie cilvēki vietējie uzņēmēji pauduši arī kopīgā vēstulē, kuru biedrība Tuiskrasts iesniedz ne tikai novada pašvaldībā, bet nosūtīs arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai. No varam puses ir dzirdēts, ka daļai tādēļ šī administratīva teritoriālā reforma ir plānota, lai izlīdzinātu, bet mēs esam pret to, ka tiek mainītas labas iestrādes, ekonomiski stabils novads, un kad tiek pievienots novadam, kurš iespējams ir finansiāli netik labā situācijā, kāds ir Saldzgrīvas novads. Bažīgi par savu nākotni ir arī Ainaša brīvprātīgie ugunsdzēsēji, jo līdz šiem viņa darba iespēja robežās atbalstījusi pašvaldību. Bet vai tas interesēs arī nākotnes novada centram? Ja kaut arī pievienosim, nu, pieņemsim uz tiem limbažiem, Nu, viņi neuzskatīs, ka vajadzība būs mums kaut kāda palīdzība, tā kā mums sniedz palīdzību. Lai viņi ir maza, jā, bet viņi ir, nu, mēs varam dzīvot un kaulus vilkt un strādāt. Jā. Mēs varam palīdzēt. Mēs jau ne sev pēc mums nevajag, mēs cilvēkiem to darām. Saldzgrīvieši jau ir pieredzējuši kopā dzīvošanu vienā rajonā ar limbažiem. Un tādēļ arī ir šī skepse par nākotni. Es domāju, ka limbaži vairāk viss kaut ko paņēma Saldzgrīvē, jo tad nekas netika. Kāpēc mums jādalās ar kādu lielāku pilsētu, ja mēs paši esam izcīnījuši sev to, kas mums ir? Viss bija sakārtots, viss notiek, ieplānoti darbi, ieplānotas finanses. Kāpēc mums jābūt neziņā par nākotni? To, ka saldzgrīvieši jūtas stiprāki par gaidāmajiem preciniekiem, apliecina arī skaitļi, kaut vai attīstības līmeņa indeks. 17. Gadā, ja Saldzgrīvā šis te indeks ir 34. Vieta, tad Limbažu novadam ir 42. Bet Ālojas novadam ir 78. Nākošā lieta – bezdarba līmeņa rādītājs. Ja Saldzgrīvas novadam, tas 18. Gadā ir 3,5%, tad Limbažu novadam 4,6% un Ālojas novadam tāds pats. Tātad arī šīs rādītājs mums ir patiesībā labāks. Mēs saimniekojam diezgan labi patstāvīgi, par to liecina arī tāda lieta, kā mūsu budžeta izdevuma struktūra. Saldzgrīvas novadā vērtē, ka ja jau ir jāveido lielāka novada, tad kāpēc šī laulība nevarētu būt ar citiem Vidzemes piekrastes pagastiem vai novadiem, veidojot piemēram Piejūras novadu, jo specifika un intereses jūrmalniekiem ir atšķirīgs, kā arī šos piekrastes novads jau saist Vijā Baltika un nākotnē arī Ādrgaitas dzelzceļš. Mēs arī runājam jā, ar Pūces kungu un uzdevums tik jautājums, vai pieņemsim, ir vēl skatīts nu, kaut kādu variantu. Es domāju, viņi paņēma padomu laikkarti, plakt, uzzīmēja, nu, pierīgai mazliet citas izmaiņas, vai ir skatīts, kā kontekstā Aloja Saldzgrīvas novads varētu izskatīties, vai ir skatīts kontekstā Saulkrasts, ja, kur faktiski ir šis tāpēc Vijā Baltikā, Vēl Baltikā, Piejūra un tā tālāk. Tas nav skatīts un tas netiks skatīts. Bet runājot par publisko apspriešanu, tad saldzgrīvieši tomēr cer, ka tā nebūs velta. Kaut gan, kaut vai ministru attieksme pret teju 3000 rūjieniešu parakstiem, tomēr vieš šaubas. Lai gan tas jau vēl nav galīgais, ko valdība, ja, vēl jau saima priekšā ir. Un tikai atkal žēl, ja tā pareikuma, kas ir saimā ievēlēt, ja, kad nu, patiesībā tie ir tūstāvoši lielām pilsētām un Rīgai. Ja, kad tie neesam mēs laucinieki, lai kā mēs gribētu, lai arī pārstāvniecība būtu no visiem lauku reģioniem, ja, tā tomēr nav. Un tad ko tad tas pilsētas cilvēks var izcināt, kas notiek šeit? Jāpiebilst, ka savu viedokli novada iedzīvotāji var izteikt līdz 7. oktobrim. Kāda Līvāna iedzīvotāja pauž sašutumu par attieksmi, ar kādu saskārusies Jēkabpils reģionālās slimnīcas uzņemšanas nodaļā, ka tur ar ātro palīdzību nogādāts viņa slimais tēvs. Sākumā ilga gaidīšana, bet pēc tam skaļa bļaušana no ārsta puses. Slimnīcas vadība uzsver, ka konkrētais gadījums tiek skatīts, lai izvērtētu visus notikušā apstākļus. Un plašāk par šo situāciju interesējās Vidusdaugavas televīzija. Līvāniete Rita Semeiko savu tēvu jau apglabājusi, lai gan reanimācijas darbinieki darīja visu, lai palīdzētu, un 90 gadus vecā sirmgalvja veselības stāvoklis bija pārāk smags.
Veicot ikdienas darbus sava tēva būvētajā vasarnīcā, Rita joprojām ir šokā par attieksmi, ar kādu saskārusies gan pati, gan viņas tēvs neilgi pirms nāves. Lai gan viņš uz slimnīcu tika aizvests ar sūdzībām par asiņu vemšanu un augstu asinsspiedienu, mediķi uzreiz viņu neizmeklēja un līdz pārvešanai uz reanimāciju pagāja vairākas stundas. Tajā pašā telpā ieveda sievieti reibumā. Un tad man zvanīja draudzenies, jo biju teikusi, ka tēvam slikti. Mēs sākām runāt par telefonu un es laikam staigāju un runāju, ka nu neviens nepievērš uzmanību un kā tad tā iereibušai personai uzreiz pieskrien klāt. Un tad tas, cik es saprotu, ārsts, laikam dežūrārsts, viņš pieskrēja man klāt un sāka, es pat neteikšu, ka liek, bet aurot. Tuvu klāt man pienāca, es pilnīgi aurot uz manis, kā es atļaujos, kad ko tādu runāt, ka tā sieviete ir citas kategorijas un mēs esam citas kategorijas. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Margarita Meļņikova uzsver, ka slimnīcas jaunā valde, kas darbu sāka pirms nepilniem diviem mēnešiem, apņēmusies izpētīt katru šādu gadījumu, un arī par konkrēto situāciju šobrīd tiek vākta informācija un aptaujāti visi iesaistītie. Protams, nav pieļaujama ārstu vai cita medicīniskā personāla, nu teiksim, rupjā attieksme pret pacientiem katru gadījumu. Cenšos izrunāt ar personālu, plus mēs plānojam arī veikt tādus klīnisko gadījumu, gan pozitīvos piemērus, gan negatīvos piemērus arī visu ārstu un iesaistīto personāla, nu, teiksim, sastāvā, ja? Lai mēs konkrēti varētu paskatīties, ko mēs varējām darīt savādāk. Atbildot uz jautājumu par gaidīšanu, slimnīcas vadība uzsver, ka tukši uzņemšanas nodaļas gaitiņi nenozīmē, ka nodaļai nav pacientu, jo ārsti klientus izmeklē kabinetos, tātad bieži vien ir jāgaida tādēļ, ka ārsti apkalpo citus pacientus. Tāpat laiks uzņemšanas nodaļā ievelkas, kamēr tiek gaidīti analīžu un citu pārbaužu rezultāti. Savukārt tas, kurš pacients nodaļā tiek apkalpots vispirms, tiek izlemts, ņemot vērā veselības stāvokli. To vai Ritas Semeiko tēva gadījumā uzņemšanas nodaļas ārstniecības personāls nav pieļāvis kādu kļūdu, Jēkabpils reģionālās slimnīcas valde vēl nevar pateikt, bet sola to skaidrot. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas vadība Rīgā parakstīja līgumu ar banku Citadelem par bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs teritorijas daļas iegādi. Līdz ar to 120 hektāri bijušajā elektrotērautkausēšanas cehtumā, kur paredzēts izveidot industriālo parku ar vairākām jaunām ražotnēm, nu pieder tikai diviem īpašniekiem – Liepājas pašvaldībai un valstī. Liepājas mērs Jānis Vilnītis uzskata, ka nopērkot Citadelei piederošos aptuveni 60 hektārus no minētās teritorijas, pātrināsies investoru piesaistes process. Un vairāk stāsta TV Kurzeme. Pagājušā gada augustā ekonomikas ministrija Latvijas investīciju un attīstības aģentūra Liepājas domes sēdz pārvaldi un privatizācijas aģentūras meitas kompānija FLM parakstīja nodomu protokolu par industriālā parka attīstību daļā no bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs teritorijas. Tur atrodas kopš uzņēmuma darbības apturēšanas neizmantoti dzelzceļa sliežu ceļi, gāzes un elektrības pieslēgumi, kas varētu interesēt daudzus uzņēmējus. Metalurgu teritorijā, es domāju, minimums ir 1000 darba vietas, ko tur var radīt. Es domāju, arī vairāk šī teritorija dod iespējas tur izvietot vairākus desmitus uzņēmumu. Pagājis gads, taču vienīgais uzņēmums, kas attīsta savu darbību plānotajā industriālajā parkā, ir konveja ražotājs Kaljanraithaita Latvija. Kā galveno iegūmu no šodien noslēgtā līguma par metalurga zemes iegādu no bankas Citadele, Liepājas mērs Jānis Vilnītis min faktu, ka plānotā industriālā parka teritorija nu pieder tikai valstī un pašvaldībai, kas turpmākai investoru piesaistē kā operātoru pilnvaro Liepājas sēs pārvaldi. Vilnītis prognozē, ka sarunas par jaunu uzņēmumu ienākšanu metalurga bijušajā teritorijā noritēs raitāk. Mums reāli ir vēl apmēram 6 kompānijas, kas ir izrādījuši intereses, ir jāatrod uzņēmēji, kas vēl uzsāk uzņēmēji darbību, kas mums nestie vienākumus. Un paralēli tam mēs šo teritoriju attīram, attīstam, sakārtojam un meklējam ainkur nomieku. Nu, tagad tāda lielāka kompānija. Iepriekšējais ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens topošajam industriālajam parkam solīja arī valsts atbalsta investīciju piesaistei. Savukārt viņa pēctecis Ralfs Nemiro no šādiem solījumiem atturas. Vai tas būs iespējams izmantot Eiropas Savienības naudu primāri, jā? Vai tā būs valsts
tad jāskatās, ir jāsalāgo ar citām prioritātēm, un es nevaru tādus solījumus vienkārši izteikt. Blakus plānotajam industriālajam parkam atrodas arī viens no vērtīgākajiem metalurga aktīviem elektrotērauda kausēšanas krāsnes, kam SIA FLM vēl meklē pircēju. Interesi par krāsni esot zema, un to pēc FLM vadības teiktā diez vai palielināšot arī industriālā parka klātbūtne. Kā informē uzņēmuma KVV Liepājas metalurgs maksātnespējas administrātori Argita Jaunslēne, šobrīd izsolēs un citā veidā pārdoti visi metalurga nekustamie īpašumi, bet kustamā manta joprojām tiek tirgota. Ja mēs nevaram, un mēs to apzināmies, ka mēs nevaram atgūt visus līdzekļus, tad ilgtermiņā attīstot šo teritoriju mēs varētu cerēt uz līdzekļu atgūšanu ilgākā termiņā. Ines Ķester, Elvis Puķevics, TV Kurzeme. Baltijas jūras zvejnieki pauž bažas par neskaidro nākotni. Rudens ir mēncu nozvejas laiks, taču sarūkot šīs zivju sugas populācijai Baltijas jūrā, no jūnija līdz gada beigām Eiropas komisija aizliegusi to nozveju. Šobrīd zvejniekiem pie zināmiem nosacījumiem iespējams saņemt kompensācijas par dīkstāvi, taču nav skaidrības par darbībām turpmāk, kas būtiski var samazināt kuģa floti un piekrastes zvejniecību. Un situāciju devās skaidrot aizputs televīzija. Jau vairāk nekā 20 gadus Liepāja ar mēncu zveju Baltijas jūrā nodarbojas SIA Ervils. Savulaik flotē bijuši 5 Baltikas tipa kuģi, taču tagad palicis tikai briedis, atzīst īpašnieks Ervils Laugalis. 80. gados būvētajiem kuģim pagājušo gadu veikts dzinēja remonts, un tas bez problēmām varētu strādāt, taču noteiktā mēncu zvejas lieguma dēļ kuģis atrodas ostā. Stāvam jau no jūnija un stāvēsim līdz jaunam gadam. Un droši vien stāvēsim, izskatās, ka vismaz nākošu gadu, varbūt 3 gadus stāvēsim. Mēncu zvejas aizliegums ietekmējas arī Jūrmalciema piekrastes zvejnieku Oskaru Kadeģi. Viņam piederošās 4 laivas kopš septembra stāv pietauotas Liepājas ostā, bet tikai viena no tām devusies jūrā. Uz ziemeļiem no Liepājas ir mēncē nav liegums līdz jaunam gadam, un mums tur ir limiti, mēģinām strādāt. Piekrastē pārējā laikā ir ko darīt. Tas trakākais ir rudenī, kad ir tikai mēnesis zveja, un uz to mēs arī dzīvojam. Izpildot zināmas nosacījumus par katru dīkstāves dienu, zvejas lieguma periodā tiek piešķirts Valsts un Eiropas Savienības finansiāls atbalsts, lai kompensētu kuģu dīkstāves izdevumus un neiegūtos ienākumus. Arī apkalpes locekļis saņem 39 eiro dienā. Tas ir īstermiņa risinājums, spriež zvejnieki. Svarīgi saprast, kas notiks pēc 1. janvāra. Mēs gribam pieprasīt, kad lai mūs ļaut zvejot kaut vai brētliņu, ne nestāvēt dīkā mēs. Bet ir pagaidām iet risinājums tāds, kad varētu būt, kad kuģis griezīs atkal. Mēns ir tikai uz nākošu gadu prognozējis ne zvejošanai, bet tikai piezvejā. Ir 111 tonnas palikuši visu Latviju. No 2000 tonnām ir palicis 111, bet ne zvejošanai, bet kā pie citām sugām var būt klāt. Tā kā vairs zveja netiks atļaut. Mēncas zvejas liegums ilgtermiņā skars aptuveni 12 kuģus, kuriem vai nu nāksies pārorientēties uz citu sugu zivīm, vai arī izbeigt savu darbību, kuģus sagriežot un saņemot par to kompensācijas, stāsta Kurzemes zvejnieku asociācijas vadītājs. Vissmagākā situācija nākotnē iezīmējas piekrastes zvejniekiem. Ja nav mēnca zveja, tad praktiski izdzīvo tikai uz šo vienu sugu un plus tur ziemas mēnešos uz salaku vai stinti, jā. Būs ļoti grūti savu galu kopā. Tā kā es domāju, ka šeit par piekrasti attīstību būtu grūti kaut ko šobrīd vairs runāt. Par mēncu zvejas lieguma jaunajiem termiņiem un atbalsta pasākumiem oktobrī jālem Eiropas komisijai. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, aizputes televīzija. Rēzeknes novadā šobrīd ir aptuveni 60 seniori, kuriem nepieciešama aprūpe, kā arī palīdzība dažādu darbu veikšanai mājās. Līdz šim pagastu sociālajie aprūpētāji pie viņiem 3 reizes nedēļā vairāk nekā 20 km garu ceļu mēroja kājām vai ar velosipēdu. Tagad pašvaldība iegādājusies specializētu transporta līdzekli, ar kura palīdzību būs atvieglots darbs ne tikai aprūpētājiem, bet arī finansiālais sloks pagastu pašpārvaldē. Un turpina Latgales kolēģi. Sociālā dienesta darbinieki iekāpja aprūpes mājās mobilās brigādes transporta līdzeklī, lai dotos uz Zozolmuižas pagastu. Šī ir pirmā diena, kad Rēzeknes novada sociālajie aprūpētāji pie vientuļiem attālos laukos dzīvojošiem senioriem dodas ar auto nevis kājām. Turklāt pagastiem vairs pašiem nav jāmeklē specializētu transportu senioru pārvietošanai, jaunajā busiņā paredzēta vieta arī diviem ratiņkrēsliem.
Būs ir aprīkots arī speciālajām nestuvēm, ar kurām mēs varam pārvietot tos cilvēkus, kuriem vienīgais pārvietošanas veids ir guļu stāvoklis. Ja? Tātad tas ir pēc smagām operācijām, traumām, pie dažādām saslimšanām. Ideja par mobilās brigādes izveidi radās projekta gaitā pēc Norvēģijas un Zviedrijas apmeklējuma. Līdz ar Rēzeknes nodu projektā piedalās arī vairākas pašvaldības Lietuvā, Rēzeknes pilsēta, gan arī Ilūkstes un Daugavpils novadi. Kolēģi no Daugavpils novada izvēlējās, teiksim, tādu pavisam ļoti mobīlu aprūpes busu, kur ir aprīkots gan ar dušas telpām, ar veļas mazgāšanu, bet mēs izmantojam esošos resursus, jo mums gandrīz visās pagasts pārvaldēs ir sanitārās telpas. Aprūpētājus mājās vientuļie seņori un tie, kuru ģimenes dažādu apstākļu dēļ nespēja regulāri parūpēties par mājas soli, gaida jo īpaši. Trīs reizes nedēļā veicamo darbu saraksts ir garš. Jā, es gaidu durvis pamatu un akrompēju vaļī. Nezinu, kad brauks aprūpē, lai varētu īt uz to. Mūkas atnas, uz to visu izmozgoju. Viņa iegomu un tāda laba draudziņa, ar kuros varu izarunoties no sirds visus savus sopis rostos. Mētam un nedumāju no Anglijas braukt istami. Ja iepriekš dienas laikā aprūpētāja kājām vai ar velospēdu ieradās pie trīs klientiem, tagad mobilā brigāde, sociālais aprūpētājs, sociālais darbinieks un šoferis varēs apmeklēt 5 līdz 7 cilvēkus. Ņemot vairā to, ka būs buss, un ņemot vairā to, ka būs arī šoferītis, kurš arī palīdzēs, teiksim, kamēr viens teiksim, kurina krāsu, otrs ienes malku vai ienes ūdeni, pārvarēt šos attālumus no viena punkta līdz otram arī būs daudz ātrāk. Oi, it ats tāds lūti liels, ka būs par busiņu. Man tik nav vajadzētu šitādus kā kilometrus staigot. Cik mums stāja kilometru? Man liekas, ka tīs aiz kur tad 20 pori, kā tā pa busiņu. Pirmā brauciena laikā aprūpes mājās mobilā brigāde iepazinās arī ar jauniem klientiem. Kopumā Rēzeknes novadā šāds pakalpojums nepieciešams ap 60 cilvēkiem. Tuvākajā laikā paredzēts izbraukuma maršrutu vēl pilnveidot un precizēt. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Lai gan soja vairumam iedzīvotāji asociējas ar ģenētiski modificēto pārtiku, edamame jeb dārzeņu soja esot ideāli piemērota bioloģiskajai lauksaimniecībai. Dārzkopības institūta zinātnieki jau 2. gadu pētī edamames uzturvērtību un rezultāti esot iepriecinoši. Vai neparastās pupas iekaros Latvijas dārzus, gan lielā mērā esot atkarīgs no tā, vai izdosies rast iespēju Latvijā izaudzēt arī tos sēklas. Un plašāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Edamames izcelsmes valsts esot Ķīna, bet tās ceļojums uz Latviju aizsācies pirms dažiem gadiem, kad Dārzkopības institūta zinātnieki ar šo augu satikušies kaimiņu valstīs. Sākotnēji jaunais pakšauks iestādīts ar mērķi noskaidrot, vai mūsu klimatiskajos apstākļos iespējams iegūt ražu. Kad tas izdevies, zinātnieki nolēmuši to papētīt vairāk. Ja audzēšanas ziņā, tad diezgan līdzīgi, bet ja uzturvērtības ziņā, tad salazinot ar pupiņām, šeit būs krietni vairāk olbaltumu vielu. Un tagad mēs arī taisām bioķīmiskas analīzes nedaudz. Un kolēģi noskaidroja, ka ir ļoti daudz C vitamīns. Bija 60 mg 100 gramiem C vitamīna šais pupiņās. Edamame tiek stādīta maijā un novākta septembrī. Un pašlaik zinātnieki jau pēta, kā to vislabāk uzglabāt, lai uzturvērtība nezustu. Tas ir iepakojums bez skābekļa klātbūtnes. Ja? Mēs vakumā uzglabājam, un tad, ja mēs runājam par chlorofīlu, kas uzglabāšanas laika degradējas, tad šajā iepakojumā viņš degradējas pavisam minimāli. Tad mēs arī skatījāmies C vitamīna zūdumus, C vitamīns arī pavisam minimāli zūd. Jauno augu savās saimniecībās izmēģinājuši arī trīs projekta sadarbības partneri. Bioloģiskais dārziņu audzētājs no Kandavas novada atzīst, ka audzēšana liels rūpes nesagādājot, un savu garšu sīpatnību dēļ edamame viņa dārzā noteikti ienākusi uz palikšanu. Tā kā latviešu vārds ukupuks. Tā bijām uzvārījuši šīs te. Un otrs bija jau uztaisīt arī salātos. Brau sēdēju un ēdu, un viņš saka, klausies, viņš kaut ko tik garšīgi, es vēl neesēju. Nu, tāpēc viņš vienkārši būs manā dārzā. Drošai, kad līdz galam, kamēr es kustēšos. Lielākā problēma pašreiz esot sēklas materiāls, jo mūsu veģitācijas periodā šīs pupas sasniedz tikai pilngatavību. Šis ir vēl viens jautājums, ko mēs pētām.
Mēs sējam arī siltumnīcā, lai paspētu saprast, vai arī siltumnīca apstākļos var iegūt to ražu. Un var, jā, paspēt iegūt šo graudu stadiju, lai varētu iegūt pašu savu sēklu. Projekts noslēgsies 2021. Gadā, kad arī būs zināms, kādas ir sēklaudzēšanas iespējas Latvijā, kā arī izstrādāt audzēšanas tehnoloģiju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Paldies, ka skatījāties! Šo un citus RTV raidījumus varat atrast arī internetā rtv.lv, bet katru darbdienas vakaru 9:00 informēsim par jaunākajiem notikumiem Latvijas ziņās. Uz tikšanos!